Re, viss ēters ir te! No nākamās nedēļas sākuma Rīgā gaidāmi būtiski satiksmes ierobežojumi. Plānota dzelzceļa pārvada daļēja demontāža par divām Rīgas ielām. Darba norises vietā satiksme tiks pilnībā slēgta. Plašāk Dāvis Freidenfelds. Pirmdien tiks slēgts šis tunelis Dzirnavielā un šis Prāgas ielā. Vismaz daļēji slēgti visiem satiksmes dalībniekiem tie būs divas nedēļas līdz 19. jūnijam. Un tas nozīmē, ka nākamās divas nedēļas bez sastrāgumiem neiztika. Apkārtceļus meklēs arī sabiedriskais transports, un kā redzam, saraksts, kuriem transportiem būs, maršruta izmaiņas ir ļoti garš. Bet būvnieks norāda, ka bez ierobežojumiem jaunu dzelzceļu neuzbūvēt. Projekts paredz to, ka Dzirnavielas pārvads tiek pilnībā nojaukts un izbūvēts no jauna. Lai netraucētu vilcienu satiksmē Rīgas stacijā, tad, protams, ka to nevar izdarīt vienā paņēmienā, tāpēc mēs sākotnēji nojauksim gandrīz pusi no šī esošā pārvada un pēc tam sāksim būvēt šo te daļu no jauna. Šeit Dzirnavielā plānots, ka satiksme tiks atjaunota tikai pēc divām nedēļām, bet Prāgas ielā vismaz kājām gājēji un velobraucēji varētu tiltu izmantot jau nākamās nedēļas otrajā pusē. Tomēr tas nebūs viss. Tagad paspējas veikt darbus tikai vienā no pārvada pusēm. Tā kā mēs ziemeļpusē stacijai pārbūvēsim, tad attiecīgi arī otrādi dzelzceļa satiksme notiks pa jaunas būvētām konstrukcijām un savukārt līdzīgas darbības veiksim ziemeļos. Tuneļi varētu atkal tikt slēgti pēc diviem gadiem. Būvnieki norāda, ka darbu laikā būtiski izaicinājumi ir saglabāt vilcienu satiksmi, tāpēc visi darbi netiek veikti uzreiz. Par gaidāmajām izmaiņām sabiedriskā transporta maršrutos iespējams uzzināt mājaslapā rigassatiksme.lv, bet citiem satiksmes dalībniekiem tiks izvietotas norādes par iespējamiem tiltu apbraukšanas ceļiem. Dāvids Freidenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.